Labdien! Šī lekcija ir ierakstīta Jean Monnet projekta ietveros Rīgas juridiskās augstskolas mācību vajadzībām. Mans vārds ir Ilze Rūse, esmu profesore Rīgas juridiskajā augstskolā. Un šī lekcija, atšķirībā no citiem mācību materiāliem, ir ielasīta latviešu valodā, izmantojot slaidu materiālu, kas ir gan latviešu, gan angļu valodās, bet tādā veidā arī notiek darbs Eiropas Savienības institūcijās ar lielu angļu valodas iesaisti. Iesākumā vēlētos jūs aicināt izmantot vienmēr savā darbā Lisabonas līgumu, jo jebkurā gadījumā, meklējot atsauci kādam regulējumam vai Eiropas Savienības institūciju sadarbībai, vislielāko paļāvību var iegūt tieši izmantojot Eiropas Savienības tiesisko bāzi, kas ir līgumi. Un izmantojot šo saiti, jūs varētu arī atrast versiju, kas ir vairāk piemērota cilvēkiem, kas nav juristi, kas ikdienā nestrādā ar juridiskiem tekstiem, jo pēc Lisabonas līguma pieņemšanas viens no iebildumiem, ko iedzīvotā Eiropas Savienībā pauda, bija, ka Lisabonas līgums un vispār Eiropas Savienības tiesības ir grūti izprotams, un tādēļ radās šī te lasītājiem draudzīgā Lisabonas līguma versija. Vienalga, kādu versiju jūs izmantosiet, vai oriģinālo līguma tekstu, vai kādu pielāgotu versiju, katrā ziņā līguma panti dod vislabāko vadību, un to izmantojot, mēs arī sāksim šo lekciju. Lisabonas līgums radās kompromisu rezultātā pēc tam, kad tika noraidīts referendumos Francijā un Nīderlandē konstitucionālais līgums. Eiropas Savienības konstitūcija paredzēja apvienot visu līgumtiesisko Eiropas Savienības bāzi vienotā konstitūcijā, taču tas neguva atbalstu un Lisabonas līguma risinājums ir Eiropas Savienību faktiski atspoguļot juridiski ne vairs trīs pilāru sistēmā, bet divos līgumos, kas ir tātad papildinoši. Viens no līgumiem ir Eiropas Savienības funkcionēšanas līgums, otrs ir Eiropas Savienības līgums. Un šajos līgumos ir iekļauts tātad kopējā konsolidētajā versijā, ir iekļauti visi nosacījumi, visas nodaļas, chapters angļu valodā, kas ir saistīti ar iekšējā tirgus jautājumiem, ekonomisko monetāro savienību, kopējo lauksaimniecības politiku, kohēzijas politiku, vidi, tirdzniecību un tā tālāk. Kamēr šos jautājumus Eiropas Savienībā lēmumu pieņemšanā lem tādā lielākā mērā pārnacionālā kopienas metodas garā, tad līgums par Eiropas Savienību ieskicē vairāk starpvalstu pieeju, angliski intergovernmental. Un starpvalstu pieejā ar vien vēl tiek diskutēti jautājumi, kas ir ļoti tuvi nacionālām interesēm, valsts suverenitātei, un tie ir, kā varētu gaidīt, drošības politika un aizsardzības politika. Kāds šim sakars ar Eiropas Savienības prezidentūru? Faktiski vislielākais. Jo, kad mēs tālāk turpināsim sarunu par Eiropas Savienības prezidentūru, tad kopš 2009. Gada pēc Lisabonas līguma pieņemšanas prezidentūrai, 6 mēnešu prezidentūrai,
ir vislielākā iesaiste padomes darbā tieši jautājumos, kas ir saistīti ar iekšējo tirgu, tie saucamie koreper viens jautājumi, un daļēji arī ar starpvalstu jautājumiem, bet tur, kur sākās ārpolitika un drošības politika, tur Eiropas Savienības prezidentūrē kopš 2009. Gada ir daudz mazāk teikšana. Šos jautājumus savā rūpē kopš līguma izmaiņām ir pārņēmis augstais pārstāvis un ārējās darbības dienas. Detaļās šos jautājumus mēs diskutēsim šīs lekcijas laikā. Bet sāksim ar Lisabonas līgumu. Lisabonas līguma 13. Pants nosaka Eiropas Savienības institūcijas. Kādas ir Eiropas Savienības institūcijas? Un ar institūcijām tātad ir šeit jāsaprot līgumos noteiktās Eiropas Savienības tātad lēmumu pieņemēju puses. Katrai no tām ir savas funkcijas, sava uzbūve struktūra un arī joma, vai pareizāk sakot, kas, kā intereses šajā institūcijā ir pārstāvētas. Pie tā mēs nonāksim vēlāk. Bet jaunums 2009. Gadā, pieņemot Lisabonas līgumu, bija, ka Eiropas līdz šim Eiropas Savienības padome bija institūcija, bet līgums noteica, ka arī Eiropadome ir kļuvusi par Eiropas Savienības oficiālu institūciju. Īsumā ieskicējot atšķirības starp Eiropadomi un Eiropas Savienības padomi, abas šīs institūcijas pārstāv nacionālās intereses, dalībvalstu intereses, taču pārstāvība Eiropadomē ir premjeru vai valsts vadītāja līmenī, un Eiropas Savienības padome ir ministru līmenis, pie tam arī ir atšķirīgs uzdevums katrai institūcijai, kamēr Eiropadome pieņem padomes secinājumus, politiskus dokumentus un lēmuma pieņemšana notiek vienbalsības veidā. Nekādā gadījumā Eiropadome nepieņem direktīvas vai likumdošanas aktus, tātad tā pieņem drīzāk tā kā plāno nākotni Eiropas Savienībā un arī reaģē uz krīzēm, runā par iekšējiem tirgus jautājumiem, par klimata jautājumiem, par budžeta jautājumiem, par ārējo attiecību jautājumiem. Kamēr Eiropas Savienības padome ir vairāk leģislatīvais formāts, un tam mēs pievērsīsimies arī lekcijas turpinājumā. Nozīmīgi pieminēt, ka prezidentūra nestrādā visu interešu pārstāvot 6 mēnešu laikā. Tas būtu pārspīlēts apgalvojums saukt rotējošo prezidentūru par Eiropas Savienības prezidentūru. Bieži tādā tautas valodā tas ir iegājies, bet korekti būtu teikt, ka prezidentūra pārstāv Eiropas Savienības padomi. Un ja mēs šādā veidā skatāmies uz jautājumu, ka principā prezidentūra akcentējas uz vienu no institūcijām, uz padomu, tad kļūst skaidrs arī šīs lekcijas mērķis, aplūkot, kādā veidā Eiropas Savienības prezidentūra sadarbojas ar citām Eiropas Savienības institūcijām. Un šeit vistiešākā veidā sadarbība notiek ar Eiropas komisiju, ar Eiropas parlamentu, lēmumu pieņemšanā līdz tiesību aktu apstiprināšanai. Kāpēc Eiropas Savienības padomes prezidentūrai ir ierobežots mandāts? Kāpēc mēs nevaram
nosaukt prezidentūru par Eiropas Savienības prezidentūru vai Eiropas Savienības darba vadītāju uz 6 mēnešiem. Iemesls tāds, ka līgumi nosaka virkni ar institūciju vadītājiem, Eiropas Savienības institūciju vadītājiem, kas ir ievēlēti amatos leģistratūras laikā, un katra Eiropas Savienības leģistratūra stiepjās 5 gadu garumā ar Eiropas parlamentu vēlēšanām, un tad šajā brīdī tiek arī ievēlēti virkni ar Eiropas Savienības augstajiem amatiem. Šo augsto amatu, teiksim, izvēle, personālīju izvēle augstajos amatos vienmēr seko kritērijiem, kas ir gan geogrāfiskie kritēriji, gan dzimumvienlīdzības kritēriji, gan arī politiskās piederības kritērija iepratīm Eiropas parlamenta politiskajām grupām. Šobrīd Eiropas komisija vada Van Leijena, kas uz 5 gadiem nākošajā gadā, 2024. gadā, beigs savu termiņu. Tātad ir amatā no 2019. līdz 2024. gadam. Un viņas uzdevums ir vadīt Eiropas komisiju, ieskicēt Eiropas komisijas plānus nākotnei, bet arī katram gadam, slavenā ik gada State of Union speech, tātad kā klājas Eiropai katru gadu no komisijas redzējuma. Ārējā pārstāvība, kā arī darbs Eiropas komisijā vertikāli, tātad ar visām direkcijām un Eiropas komisijas struktūrām un aģentūrām. Otrs amats, ko grib pieskaties, šis augstais amats, šo amatu ieņem šobrīd Charles Michel, kas pārstāv Eiropas padomes prezidentu. Amats ir līgumos noteikts uz 2,5 gadiem ar iespēju pagarināt. Un arī Eiropas padomes prezidents vada Eiropas padomes darbu, tā kontinuitāte katras Eiropas padomes sanāksmi. Arī Eiropas padomes prezidentam ir ārējās reprezentācijas funkcijas. Un visbeidzot, ārējā darbības dienesta vadībā, kas ir ārpolitikas un drošības politikas, Eiropas Savienības drošības politikas līderībā, bet ciešā sadarbībā ar lēmumiem, ko veic Eiropas Savienības padome, ārlietu padomē, ir Josep Borrell, augstais pārstāvis ārlietās un drošības politikā. Un šeit ir jāpiezīmē, ka tieši šis amats arī kopš 2009. gada ir mazinājis katras rotējušās prezidentūras ārlietu ministra redzamību, jo ārlietu ministri šobrīd vada tikai tirsniecības padomes, attīstības sadarbības padomes un arī vispārējo lietu padomes. Kamēr Josep Borrell, kā augstais pārstāvis, turpina darbu un vadīt Eiropas Savienības darbu, Eiropas Savienības ārlietu padomes kontinuitātes nodrošināšanai. Tātad, kopsavilkums par šo slaidu. Fakts, ka līgumi nosaka virkni ar pastāvīgiem augstiem amatiem Eiropas Savienībā, nozīmē, ka prezidentūras loma ir integrēta sadarbībā ar šīm institūcijām un jomās, kur prezidentūrai ir vadošā loma, tad arī prezidentūra šajās atsevišķajās jomās, kas ir Eiropas Savienības padoma un visvairāk iekšējā tirgus jautājumos, vai kura par viens jautājumos,
ir visvairāk redzama, un tas arī no Eiropas Savienības prezidentūras tiek sagaidīts. Jau pieminētais Eiropadomes prezidents, kura konkrēts uzdevums ir arī sagatavot Eiropadomes sanāksmes un sadarbībā ar Vispārējo lietu padomi, General Affairs Council, kas ir prezidentūras vadībā, tātad likt priekšā dokumentus, darba kārtību, aģendu un arī rosināt kompromisa veidošanu dalību valstu vadītāju starpā, kas varbūt ir pats grūtākais jautājumos, kur valsts vadītāji balso ar vienbalsību. Augstais pārstāvis katrā ziņā ir pilnībā atbildīgs par ārlietu jomu, ne tikai par sanāksmes vadīšanu, bet arī līguma panti nosaka, ka augstais pārstāvis nāk klajā ar priekšlikumiem politikas veidošanā. Un šo atšķirību mēs izskatīsim lekcijas laikā, jo priekšlikumu iniciatīvas tiesības iekšējā tirgu vai kopienas jautājumos lielā mērā citās jomās ir Eiropas komisijas rīcībā, kamēr augstam pārstāvim ir un dalību valstīm atsevišķi šās tiesības ir tieši ārlietu un aizsardzības lietu jomās. Pirms mēs ķeramies pie Eiropas Savienības prezidentūras pienākumu aplūkošanas, ir ļoti svarīgi izvērtēt, kuros gadījumos Eiropas Savienība vispār ir tiesīga pieņemt likumdošanu. Ja mēs aplūkotu apmēram, cik liels procents no mūsu ikdienā esošās likumdošanas ir sākotnēji nācis no Eiropas Savienības vai izcēlies Eiropas Savienībā un tad pārnests uz mūsu likumdošanas sistēmu, tad šis procents būtu vairāk kā 60, kas nozīmē, ka Eiropas Savienībai ir kompetences veidot līgumtiesisko un likumtiesisko bāzi, kas ir kļūst Eiropas Savienības valstīm, dalību valstīm saistošs, bet ne visur un vienmēr. Un jomas, kurās Eiropas Savienībā ir vislielākās kompetences, tiek saukts par ekskluzīvām kompetences jomām, nākošā joma, kur Eiropas Savienības kompetence ir iesaistoša, bet tik tālu, kamēr dalību valstis vēl veic likumdošanu savā līmenī, tikmēr tā ir dalīta ar dalību valstīm. Un vispēcot trešā joma ir koordinētā kompetence, kur dalību valstīm vēl ar vien ir lielas iespējas pašām noteikt politikas, pašām arī likumdošanas veidā regulēt, no Eiropas Savienības saņemot tikai ieteikumus un virzienu. Un ja mēs tagad to aplūkojam Lisabonas līguma 2. Līdz 6. Pantam, tad var atšifrēt, kuras no politikām pieder ekskluzīvai kompetencei, kuras dalītai un kuras atbalstošai kompetencei. Un mēs attiecībā uz likumdošanu arī redzētu, ka vislielākā likumu harmonizācija notiek tieši jomās, kas ir vai nu ekskluzīvās vai
dalītās kompetences jomas, kur ir gan liels daudzums tiesību aktu, iekšējā tirgus jomā, lauksaimniecības jomā, transportā, enerģētikā un tā tālāk. Atsevišķi tās atkal par ārpolitiku. CFSP, Eiropas Savienības kopējā ārlietu un drošības politika, un šo kompetenci faktiski mēs kā jomu neatrodām. Skatoties trīs kategoriju sadalījumu, iepratim un kā līgumos atšifrēts, mēs neatrodam šeit nevienā no trijām sadaļām ārlietas. Tā iemesla dēļ, ka ārlietas ir atšķirīga īpaša kompetence, un ja atceraties vienu no pirmajiem slaidiem šajā prezentācijā, ka tā ir joma, kuru dalību valsts ir paturējuši ciešā kontrolē, kas notiek vēl ar vienu cieši starp valstu līmenī, un tāpēc ārlietām ir atsevišķi pants, 24. līdz 32. līguma pants, kurā arī tiek specifiski noteikts lomu sadalījums starp institūcijām un lēmumu pieņemšanas gaita, kompetences, atbildības, arī balsošanas veidi, lēmumu izpausmes, kādā šie politiskie lēmumi tiek pieņemti, kas nav direktīvas un regulas. Līdz ar to mēs nerunājam par saistošu ārpolitiku, bet par koordinētu un uz līguma mērķiem vērstu ārpolitiku. Un tāpat līdzīgi kā ārlietām, arī aizsardzības politikai ir atsevišķi pants, līguma 42. 46. pants, kas vēl lielākā mērā parāda, ka aizsardzības politika ir ļoti sensitīva joma, nekādā veidā to nevar runāt šeit par harmonizāciju, par normu harmonizāciju. Tieši otrādi, līgumā panti, kas attiecās uz saistībām, ir faktiski fleksibli, un to izskaidro arī fakts, ka virkni no valstīm, kuras ir Eiropas Savienības valstis, ir arī ar dažādu iesaisti drošības politikas risinājuma veidošanā savā nacionālā līmenī un arī NATO kontekstā. Līdz ar to šeit CFSP un CSDP jomās arī prezidentūrai ir absolūti cits konteksts, kā prezidentūra darbojas no pārējām kompetencēm Eiropas Savienībā, kas ir minēts augšā tabulā. Mēs pieskārāmies runājot par institūcijām Eiropas Savienībā tam, ka katrai institūcijai ir savs pārstāvības deliģējums. Tātad, kādas intereses institūcijas pārstāv? Eiropas komisijas gadījumā tās ir Eiropas Savienības kopīgās intereses. Padomes gadījumā tās ir nacionālās intereses, valdību intereses. Eiropas parlamentā tiek pārstāvētas ideoloģijas, politiskās ideoloģijas, pilsoņu intereses, un tās nav geogrāfiski pēc geogrāfiskās loģikas izsecinātas, bet drīzāk ideoloģisko grupu intereses horizontāli šķērsu pāri Eiropai. Kā piemēru var teikt, piemēram, klimata
atbalstītāji Maltā un Tallinā apvienosies vienā politiskajā grupā. Tātad tam ir vairāk politiskā ideoloģija nekā geogrāfija pamatā. Un kopš 2009. Gada Lisabonas līguma pieņemšanas un Eiropadomas kļūšana par oficiālu institūciju, mums arī papildus ir divi efekti. Viens, ka Eiropadoma ir kļuvusi arī par institūciju, kas pārstāv nacionālās intereses, un kā papildus dalībnieks institucionālajā saspēlē kopš Lisabonas līguma ir ieradies arī ārējiesdarbības dienas. Tātad mēs par to runāsim nedaudz vēlāk, saprotot, kāds ir ārējā darbības dienesta funkcijas, bet šeit varētu teikt, ka ja mēs mēģinām runāt par Eiropas Savienības padomas prezidentūras sadarbību ar pārējiem dalībniekiem Eiropas virtuvē, tad pavāru ir daudz. Kas ir mērķis? Kāds ir Eiropas Savienības padomes galvenais pienākums leģislatūras laikā? Tas ir atšķirīgs, vai prezidentūra strādā šī leģislatūras cikla sākumā vai leģislatūras cikla beigās, tātad tai brīdī, kad ir tikko ievēlēts jauna komisija vai arī kāda komisijas mandāts iet uz beigām. Jo jaunā komisija sākotnēji plānos un tad būs liels priekšlikumu, komisijas priekšlikumu virkne ar jauniem priekšlikumiem, kas prezidentūrai būs jātiek galā. Savukārt prezidentūras, kas strādā leģislatīvā cikla beigās, jau nodarbojas ar tādu noslēdzošo darbu un daudzu lietu nobešanu līdz galam. Tātad šeit būs viss spektrs gan prezidentūrai sākotnēji, piemēram, vizionāri, plānošana, vairāk sadarbība, skaidrošana, kamēr beigās tiešām leģislatīvā darba nu, teiksim, intensīvs posms. Ar šo slaidu vēlos atgādināt, kādi ir juridiskie instrumenti vai juridiskie tiesību akti, kas padomas darbā tiek pieņemti. Un to nosaka līguma 289. Pāns par leģislatīviem aktiem, kuras tiek pieņemti koplēmumā ar Eiropas Savienības parlamentu. Padomei ar parlamentu kopēji vienoties uz Eiropas komisijas priekšlikumu pamata. Ja mēs runājam par tiesību aktiem, tad tās parasti ir regulas vai direktīvas. Eiropas Savienības regula nozīmēs, ka tas ir saistošs likums, saistošs tiesību akts, kas pēc tulkošanas nacionālā valodā ir tieši jāpiemēro. Tātad pēc publikācijas oficiālā žurnālā Eiropas Savienības juridiski oficiālā žurnālā lēmums būs saistošs dalību valstīm. Tā pieņemšanas brīdī. Direktīvas ir arī pēc juridiskās dabas saistošas, taču tās nacionālā likumdošanā tiek pārņemtas un parasti šim laikam, šim darbam un posmam ir iedot zināma laika fleksibilitāte un arī formas fleksibilitātes. Nozīmē, ka dalība valstis var savā
likumdošanai ērtā veidā pārņemt šo direktīvas normu būtību. Eiropas Savienības lēmumi ir arī saistoši un ieviešami saistošā veidā. Atšķirība no iepriekšējiem diviem juridiskiem instrumentiem, šeit tie ir vērsti uz vainu kādu konkrētu darbību vai kādu konkrētu reģionu vai konkrētu valsti. Nu, piemēram, lēmums par zvejas kvotām kādā konkrētā ūdens baseinā būs attiecināms tikai uz valstīm, kas atrodas un kuru šī likumdošana skar. Savukārt pārējie dokumenti, ko pieņemtu Eiropas Savienības padomi, viedokļi, rekomendācijas, nebūs saistoši juridiski, un tiem ir arī ieteikuma daba iepratīm to ieviešanai. Taču būtiski atzīmēt, ka atkal brīdī, kad mēs runājam par ārlietām un drošības politiku, ir izņēmumi. Un tā kā ārlietu politikas jomā ārlietu padomi nepieņem regulas vai direktīvas, tie var būt kā izrietošie tiesību akti, bet ārlietās un drošības politikā tiek pieņemti politiski saistoši instrumenti, tie ir padomes secinājumi, padomes lēmumi, pozīcijas, kopējās pozīcijas vai arī deklarācijas. Un tās ir parasti ārlietu padomes kompetences, atgādināšu, ka ārlietu padomi vada augstais pārstāvis. Un būtiska pieminājuma īpatnība šiem padomu secinājumiem, kā pieņemot padomu secinājumu, šis instruments prasa vienbalsību vai konsensus dalībvalstu starpā, kas apliecina izaicinājumus jomās, sensitīvās jomās, kur valstīm ir dažādi viedokļi, nonākt pie vienotības, paturot augstu Eiropas Savienības ambīciju šīs politikas īstenošanai. Jo beigās vienoties var par to, kas visām valstīm ir akceptējams. Tiesību aktu iniciators ir Eiropas Savienības komisija. Kad projekts nonāk pie likumdevējiem padomes un Eiropas parlamenta, tad šis laiks, šis process var turpināties atkarībā no steidzamības pat vairākus gadus un vairākus lasījumus, pirmo, otro, trešo lasījumu. Un šis ir posms, kurā Eiropas Savienības padomes prezidentūrai ir vislielākais darba lauks. Tātad tieši šis lēmuma pieņemšanas process, kas ir iezīmēts ar sarkanu. Sadarboties ar Eiropas komisiju kā iniciatoru un strādāt padomē 27 valstu starpā un padomē ar Eiropas parlamentu. Tad, kad tiesību akts tiek pieņemts, tad pēc tam tas ir jāievieš visās dalībvalstīs un komisija pieskata monitore Eiropas Savienības likumu arī pārņemšanu nacionālā likumdošanā. Un atsevišķos gadījumos jautājumi nonāk Eiropas Savienības tiesā, par ko šis lekcija kurs dziļumā neiedziļināsies.
Savukārt, jomās kā ārlietas un drošības politika atkal ir atšķirīgi izņēmumi, jo ārlietās, ja augšā jūs redziet šeit parasto kopienas metodu, tad ārlietās Eiropas komisija nenāk klajā ar priekšlikumu. Katrā ziņā neviena pati, bet priekšlikums ir starpvalstu rezultāts, tas to ģenerē dalībvalsts, vairākas dalībvalstis, augstais pārstāvis ar komisijas atbalstu, bet ne supranacionālā, pārnacionālā institūcija komisija viena pati. Tātad pēc šī priekšlikuma rašanās un ar ārlietu dienesta palīdzību, bet arī ar padomu sekretariātu palīdzību, tiek sagatavot padomu secinājumu, kur tad savukārt notiek lēmumu pieņemšana. Ja šie lēmumi, ja šī padomu secinājumi ir, piemēram, tirdzniecības jomā, vai ja tie ir attīstības sadarbības jomā, vai paplašināšanās jomā, tad darbu vadīs Eiropas Savienības prezidentūra. Pie tā mēs nonāksim, ieskatīsimies dziļāk, bet atkal šeit šis būs joma, kur augstais pārstāvis vadīs sanāksmes, bet prezidentūra būs cieši iesaistīta arī viedokļu veidošanā, un katra prezidentūra savas prezidentūras laikā var izvirzīt arī virkni ar prioritātēm, kuras tad šajā lēmuma pieņemšanas darbā tiek īstenotas. Lēmuma pieņemšanas gaita padomē seko loģikai, ka darbs tiek sagatavots ierēdņu līmenī, tā saucamās darba grupās, tad pēc tam priekšlikums virzās uz Koreper sanāksme vai saucamie vēstnieku Koreper 1 un Koreper 2 vēstnieku līmeni un noslēdzās ar Eiropas Savienības padomu ministru līmenī. Ierēdņu darbs ir ļoti iespaido Eiropas Savienības prezidentūras gan gatavošanos, gan arī 6 mēnešu darba īstenošanu, jo ja jautājums neatrodās, piemēram, ārlietās, kur par to atbild ārējais darbības dienests un augstais pārstāvis, tad faktiski visu šo vertikāli īsteno Eiropas Savienības padomas prezidentūra. Tātad Eiropas Savienības prezidentūras ierēdnis vadīs 27 dalībvalstu darba grupas darbu. Sanāksmu biežums var būt no vienas nedēļā līdz vienas mēnesī vai pat vairākas nedēļā, ja, kas, ja jautājums ir steidzami jāizplāno un jāvirza. It īpaši leģislatūras beigās, kad ir jātiek galā ar lielu skaitu tiesību aktiem. Tad tiek iesaistīti Eiropas Savienības padomas prezidentūras vēstnieki. Milzīga loma ir prezidentūrā tiešām Koreper 1 un Koreper 2 vēstniekam, jo caur viņiem iziet viss sagatavošanas darbs, kas tiek virzīts uz padomēm, padomu kalendāra plānošana, un reiz šis kalendārs ir izplānots un publicēts jau prezidentūras sākumā, tad šis lēmumu pieņemšanas process ir jāvirza tādā veidā, lai tiešām tas sasniegtu padomi ieplānotajā datumā. Tātad ir lielas iespējas, ka šeit nozīmēt arī papildus sanāksmi rīkošanu. Ja atkal runājam par ārlietām, kā minēju iepriekš, šeit atkal ir izņēmumi
ārlietās rotējošai prezidentūrai ir atbildība par ārlietu padomi, bet nozīme ir īpaši tāda, ka prezidentūras nu, teiksim, spējas un arī prezidentūras atbildību pārnes uz Eiropa padomes gatavošanu, kuru tad arī vada pastāvīgais prezidents, bet ārlietu, bieži ārlietu ministri vai Eiropas lietu ministri, kas vada vispār lietu padomi, tā tad strādā ar vispolitiskākiem jautājumiem, kas tiek virsīti uz valsts vadītāju sarunām. Tā ir prezidentūras kompetence. Prezidentūras kompetence arī ir tirdzniecības padomes konfigurācija, kas ir ārlietu padomes, teiksim, apakšnodaļa, apakšnozars, kamēr ārlietu padome vada augstais pārstāvis, Eiropas Savienības augstais pārstāvis. Un augstā pārstāva birojs vada arī īpašo PSC vēstnieku formātu, politiskās drošības komitejas vēstnieki, kuru darba apjoma ieguldījumu rada tieši darba grupas. Un darba grupas ārlietās tiek veidotas pēc divām loģikām – geogrāfiskās loģikas un tematiskās loģikas, un to attiecīgi var vadīt vai nu prezidentūras vai augstā pārstāva dienesta cilvēki. To mēs tūlīt redzam nākošajā slaidā. Šī loģika tika pieņemta 2010. Gadā, kad ar padomes lēmumu diskutēja un pieņēma atbildības par darba grupu vadīšanu, un darba grupu vadīšana ārlietu jautājumos var būt vai nu prezidentūras rokās, šī gadījumā iezīmēts ar dzeltenu, vai arī ārējā darbības dienesta rokās. Lai tas nebūtu ļoti teorētiski, mēs, piemēram, varētu paņemt dažus piemērus. Nu, viens piemērs varētu būt, ka Eiropas Savienība pieņem padomes secinājumus par savu kopējo viedokli, kas tiks pausts ģenerālās asamblejas laikā ANO formātā Ņujorkā. Tātad, skatot cauri visas darba grupas, mēs nonākam pie darba grupas konun, kuru vadīs augstais pārstāvis. Savukārt, ja jautājums attiecās uz paplašināšanos, tad paplašināšanās jautājumu darba grupu vadīs prezidentūra, un tas būs COELA darba grupas formāts, kas pēc tam šo savu veikumu virzīs vispārējo lietu padomei, ko arī vadīs Eiropas Savienības prezidentūras ārlietu ministrs vai Eiropas lietu ministrs. Un tā tālāk. Tātad šis sadalījums starp prezidentūru un ārējo darbības dienestu ir noteikts ar 2010. Gada lēmumu. Ir bijis mēģinājums šo kārtību pārskatīt, bet šobrīd pēc pirmā lēmuma pārskatīšanas katrā ziņā šie jautājumi netika skarti, un loģika darba grupu vadīšanai paliek tāda, kā šeit pieminēts. Balsošana padomē. Ņemot vērā, kā prezidentūra vada darba grupās, prezidentūra vada arī padomes, ministri, prezidentūra ministri vada padomes, tad ir ļoti svarīgi apzināties, kādi ir balsošanas noteikumi dalību valstu starpā. Tā 27 dalību valstis piedaloties sarunās, lēmums pieņem ar balsošanas kārtību. Pirmkārt, pirmais princips, ka vienkāršais balsojums padomē tiek lietots ļoti reti vai gandrīz nekad. Atsevišķos procedurālos jautājumos tas ir vairāk
vairāk sastopams Eiropas parlamenta procedūrās, bet ne Eiropas Savienības padomē. Eiropas Savienības padomē ir divu veidu balsošanas iespējas, kur vienbalsība nozīmē, ka katrai balsī ir iespēja lēmumu apturēt, tā saucamās veto tiesības, katrai valstī ir vienāds balss svars ar neatkarīgi no tās lielumu. Nu, teiksim, Itālijas balss ir tikpat spēcīga kā Maltas balss, jo katra no valstīm var veto tiesībām lēmumu apturēt. Ar vienbalsību tiek pieņemti Eiropadomes secinājumi, ar vienbalsību tiek pieņemti visi sensitīvie jautājumi, kas ir saistīti ar paplašināšanos, ar budžetu, ar nodokļiem, un, ja mēs runājam par atsevišķām jomām, tad ārlietu un drošības politikas jomās vienbalsība vēl ar vien ir lēmumu pieņemšanas galvenais instruments. Bet pārējot uz kvalificēto balsu vairākumu QMV, tātad vispirms izskatām šo slaidu, es vēlētos iedziļināties, ko nozīmē QMV. QMV tātad ir kvalificētā balsojuma vairākums, kurš nosaka, ka lēmums ir pieņemts tad, ja par to nobalso apmēram 73% no dalībvalstīm. Bet šeit ir svarīgs ne tikai procents, kāds ir valstu, teiksim, iedzīvotāju skaits, bet arī kāds ir dalībvalstu pašu skaits, kas par to nobalso. Lai varētu pateikt, vai QMV ir pieņemts vai nav pieņemts, ir Eiropas Savienības padomes mājaslapā ir īpašs tāds instruments, kurā ievadot katras valsts balsi var secināt, jo šeit tiek ņemts vērā arī iedzīvotāju skaits, un tātad šīs te instruments tātad kalkulē balsošanas iznākumu. Šāda instrumenta pieejamība ir arī telefona aplikācijās, tā kā tie, kas strādā ar Eiropas Savienības jautājumiem, kvalificētā balss vairākuma gadījumā vienkārši ievada, vai valsts balsoja par, pret vai atturējās. Mans iepriekš pieminētais apgalvojums, ka ārlietās tiek izmantots vienbalsības princips, atsevišķos gadījumos QMV tiek izmantots, bet tikai ar nosacījumu, ka pirmais lēmums ir bijis politisks, padomja ir pieņēmusi lēmumu ar vienbalsību, un tad ieviesošais vai tā sakot, tas implementing decision, tas var tikt pieņemts arī ar kvalificēto balsu vairākumu. Piemēram, ja dalība valsts politiski vienojās par sankciju piemērošanu, un tad sankcijas piemēro jau ar konkrētu likumdošanas aktu. Tālāk, atsevišķos gadījumos Eiropas Savienība ir paredzējusi arī fleksibilitāti. Šobrīd spēkā ir gaitā ir diskusijas par kvalificētā balsu vairākuma ieviešanu daudz lielākā mērā, arī attiecināšanas ārlietām. Valstis savos viedokļos par šo ir dalītas, un šāds lēmums šobrīd vēl nav pieņemts, jo tie, kas ir skeptiski, arī aizbildinās ar to, ka faktiski arī pašā līgumā bez līguma atvēršanas šobrīd ir virkne ar pielāgojumiem, kur fleksibilitāte un lēmuma pieņemšanas nu, tāda
attiecināšanas katru konkrēto gadījumu ir iespējama. Un viens no tiem ir saucamais Passerelle princips, vai princips, kad Eiropadoma, piemēram, var ar vienbalsību lemt par to, ka tiks mainīta balsošanas kārtība. Tātad šeit par to, ka notiks atkāpi no parastās balsošanas kārtības, ir arī jābūt vienbalsīgai izpratnei. Mēs pieminējām jau šeit atsevišķos izņēmumu gadījumus, ka, piemēram, lai dotu valstiem lielāku fleksibilitāti ārlietās, ir iespējams arī pielietot tā saucamo constructive abstention, jo, ja dalībvalsts atturas, tad tai arī nav jāievieš pilnā apjomā šīs normas, kas ar kurām lēmums tiek pieņemts. Dalībvalsts skaidrot savu pozīciju var ar pievienotu deklarāciju. Turpinot par Eiropas Savienības institūcijām, daži vārdi par Eiropas Savienības parlamentu. Vispirms Eiropas Savienības parlamentam ir arvien pieaugoša loma Eiropas Savienības likumdošanā. Lisabonas līgums to noteica jaunām politikas jomām, uz kurām tagad attiecās koplēmums, piemēram, iekšlietas un tieslietas. Un šī pieaugušā Eiropas parlamenta iesaista, kad Eiropas parlaments ir līdzlēmējs, tātad co-legislator, kopā ar Eiropas Savienības padomi, arī nozīmē pieaugušu darbu Eiropas Savienības padomas prezidentūrai. Vēl citas rīcības, kurā Eiropas parlaments ir iesaistīts, būs gan vēlēšanas, kad Eiropas katru piekto gadu Eiropas parlaments ievēl Eiropas komisijas prezidentu, arī noklausās komisāru kandidātu prezentācijas un ievēl Eiropas komisijas kolēģiju. Eiropas parlaments apstiprina budžetu un Eiropas parlaments ir arī daudz vairāk iesaistīts starptautisko līgumu pieņemšanā, kur Eiropas Savienības iepriekš tas tā nebija, bet šobrīd Eiropas parlamentam ir arī veto tiesības, apstiprinot, ratificējot vai apstiprinot starptautiskos līgumus. Taču, ja mēs runājam par ārpolitiku, atkal jāatzīmē, ka Eiropas parlamentam ir politiska loma, bet tā kā šeit nav tik parasti tiesību akti, tad šīta līdzlēmuma loma Eiropas parlamentam ir daudz ierobežojošāka. Katrs Eiropas parlamenta deputāts, šeit kā piemērs ir izņemts viens deputāts, Latvijas parlamentāriete Sandra Kalniete, katrs deputāts vienlaicīgi pārstāvot politisko grupu, ideoloģisko politisko grupu, pārstāv arī kādu no komitejām. Un tā ir paša parlamentārieša izvēle, kurās komitejās, parlamenta komitejās, parlamentārietis darbojās. Izvēloties no saraksta atbilstoši kādai no kompetences jomām, un šajās jomās tātad parlamentārietis būs iesaistīts viedokļu veidošanā, un šeit arī
nāk konsultāciju process ar Eiropas Savienības prezidentūru, jo tai brīdī, kad notiks koplēmums, tad koplēmuma gaitā Eiropas padomē sadarboties ar Eiropas parlamentu, darbs notiks arī caur šīm komitejām. Trīs dažādi Eiropas parlamenta iesaists veidi, konsultācija procedūra, piekrišanas procedūra, consent, angliski procedure, un koplēmuma procedūra. Un, ja mēs runājam par prezidentūras lomu, tad prezidentūra visvairāk darbu noteikti ieguldīs pēdējā, kas ir koplēmuma procedūra, jo tas būs lēmuma pieņemšanas veids, kurā padome kopā ar parlamentu, iespējams trijos lasījumos, vienosies par tiesību aktu pieņemšanu. Un veiksmīga prezidentūra ir tāda prezidentūra, kas spēj efektīvi šo procesu vadīt, plānot un ar to tikt galā koordinācijā ar visām iesaistītām Eiropas Savienības institūcijām. Kas nozīmē, ka atsevišķos gadījumos šie lasījumi paredzēs arī ciešākas konsultācijas, tā saucamos trialogus, kas ir iepriekš grūti ieplānojami, bet ja kompromiss nerodās starp institūcijām, tad darbs notiek tātad vēl papildus trialogu ietvarā. Tātad, kas tad ir Eiropas Savienības prezidentūras darbs? Pirmkārt, Eiropas Savienības prezidentūra, Eiropas Savienības padomes prezidentūra kā institūcija, kā uzdevums mainījās pieņemot Lisabonas līgumu. Daudz lielākā mērā šobrīd tas ir arī sagatavošanās darbs, jo prezidentūras esošā, iepriekšējā un nākošā kopā gatavo prezidentūras trio. Un šis trio sadarbojoties izveido prezidentūras programmu. Katrai prezidentūrai ir sava programma, bet ir arī trio programma. Būtu pārspīlēti teikt, ka prezidentūra var izvēlēties Eiropas Savienības darba kārtību. Taču esošā Eiropas Savienības darba kārtībā noteikti prezidentūrai ir iespējas izcelt savus akcentus, savas politiskās prioritātes, vienlaicīgi paturot prātā, ka prezidentūra ir neitrāls brokeris, neitrāls sarunvedis, kas savu nacionālo interesi neizvirs priekšplānā. Kopš Lisabonas līguma pieņemšana tika jau minēts, ka pilnvars ir samazinājušās ārlietās, kur darbu ir pārsvarā pārņems augstais pārstāvs un darbības, ārējais darbības dienests. Šeit ir daudz grūtāk prezidentūrai īstenot kādas savas prioritātes, bet arī ar darbu metodi iespējams tomēr kādu savu, teiksim, prioritātes nospiedumu veikt. Un šeit es varu pieminēt tikko notikušos Vietrijas prezidentūru, kura kā prioritāte izvirzīja atbalstu Ukrainai, un lai gan tas ir ārlietu un ģeopolitisks jautājums, tad ļoti veiksmīgi šo prioritāti īstenoja dažādās padomes konfigurācijās ar tieslietu ministriem, runājot par atbildību, ar ārlietu ministriem virzot arī politiski neformālajās sarunās par sankciju stiprināšanu, atsevišķu darbu grupu izveidojot par līdzekļu iesaldēšanu un
Labklājības padomē runājot par bērnu tiesībām un arī atbalstu Ukrainas bērniem. Līdz ar to arī tad, ja ārlietu dienestam ir galvenā institucionāla atbildība, tad tas nenozīmē, ka prezidentūrai vairs nav iespējas arī savu rokrakstu īstenot. Prezidentūrai ir veltīts pants arī Lisabonas līgumā, un tiek runāts par pre-established group. Un tālākajos slaidos es arī informēšu par to, kas tad nosaka šo iepriekšējo prezidentūru un gaidāmo prezidentūru secību pēc kārtas. Un vai mēs jau šobrīd varam zināt, kad būs gaidāma Latvijas prezidentūra? Vēl šis pāns nosaka, ka prezidentūra ilgst 6 mēnešus, ir tātad no janvāra līdz jūnija beigām un no jūlija līdz decembrim. Un ka prezidentūras uzdevums ir veicināt un organizēt un veiksmīgi īstenot padomes darbu kopā ar padomes sekretariātu, kas sniedz atbalsta funkcijas. Un šeit mēs nonākam pie tātad prezidentūras secības, to nosaka lēmums, par kuru dalību valsts vienojās pirmkārt 2007. Gadā un pēc tam regulāri atjauno šo te lēmumu secību. Šobrīd ir kalendārs noteikts līdz 2030. Gadam, nosakot secību, kurā faktiski dalību valstis prezidēja savā sēdēšanas ap galdu sarunu gaitā secībā. Un arī šeit ir iebūvēta loģika, jo dalību valstis ap sarunu galdu sēž pēc arī izlīdzsvarota principa, ka geogrāfiski dienvidi, ziemeļi, atsevišķas lielās dalību valsts, mazās dalību valsts, kas ir dibinātāja valsts un tās, kas iestājušās vēlāk, savā starpā mijās. Un līdz ar to arī tas nodrošina secīgu Eiropas Savienības prezidentūru pieeju atšķirību. Prezidentūras formālie uzdevumi ir numur viens – vadīt Eiropas Savienības padomes darbu, un tā ir apmēram 200 sanākšanu vadīšana. Lielā mērā sanāksmes izriet no tā darba, ko prezidentūra pārmanto no iepriekšējās prezidentūras, ja ir uzsācies kāds direktīvas vai regulas pieņemšanas darbs, un darbs ir apstājies, piemēram, pie vienošanās trūkuma pirmajā lasījumā, tad prezidentūra turpina ar otro lasījumu un tā tālāk. Tātad mantotā darba kārtība ir lielā mērā nosaka prezidentūras darba apjomu un to, kas prezidentūrai nonāk uz galda. Taču prezidentūra, kā minēts, var arī īstenot savas prioritātes, un parasti prezidentūras izvēlās prioritātes, kas raksturīgas tās nacionālām interesēm. Vienlaicīgi ievērojot, ka prezidentūrai ir jābūt un jāsaglabā neutralitāte. Vienošanās ietver arī sadarbību ar Eiropas Savienības komisiju, ar parlamentu, un šeit nāk klajā arī jau iepriekš pieminētie trialogi, vai gadījumā, ja nav bijis iespēja vienoties par tiesību aktu ne pirmā, ne otrajā lasījumā, tad trešā lasījuma vietā nostājas tad šis te
Conciliation Committee vai izlīguma komiteja, kas ir ļoti komplekss izlīguma formāts starp jau trijām institūcijām. Arī krīžu gadījumos Eiropas Savienības prezidentūra ir cieši iesaistīta, un prezidentūrai ir jāuzņemās gan reaģēšana uz negaidītām situācijām, kas, piemēram, iepriekš nav bijuši plānots, bet prezidentūrai ir jāatrod veidi, kā organizēt darbu arī Eiropas Savienības ietvaros. Kā piemēru var minēt, tai noteikti nav vienmēr jābūt tādai krīzei, kas ir pārsteigums, vienas dienas pārsteigums, bet drīzāk arī kāds process, kur prezidentūra var spēlēt nozīmīgu līderību. Piemērs 2017. Gadā migrācija, kur Eiropas Savienībā ieceļoja ar katru nedēļu ar vien lielāks un lielāks ieceļotāju skaits. Prezidentūra ir Nīderlande, un Nīderlandes premjers Marks Rutte rosina Eiropadomei sasaukt Eiropadomi ar adresēt šo jautājumu un uzsākt sarunas ar trešām valstīm, konkrēti ar Turciju, kādas vienošanās risinājuma meklēšanai, lai aizkavētu šo ieceļotāju tādu nekontrolētu plūsmu no Eiropas Savienības virzienā. Padomes sanāksmes notiek Briselē. Padomes sanāksmēs Eiropas Savienības padomes ēkā, tātad prezidentūra vienmēr ir pie apaļā galda sēž pretīm komisijai, un šī dalībvalstu secība rotē katru sesto mēnesi pēc 6 mēnešu prezidentūras, tātad tā esošā prezidentūra aizrotē un viņas vietā ierotē nākošā valsts apgalu. Tātad līdz ar to arī šī secība sēdvietā seko Eiropas Savienības prezidentūras gaitai. Šajā slaidā būtiski ir arī piezīmēt, ka Eiropas Savienību atbalsta darbā Eiropas Savienības padomes prezidentūru atbalsta padomes sekretariāts un juridiskais sekretariāts, kas dod arī sniedz atbalstu ar juridisko ekspertīzi un ar gan dokumentu gatavošanu, padomes sekretariāts, gan arī ar dokumentu izcirkulēšanu, ar piezīmi gatavošanu. Tātad drīzāk prezidentūrai ir jāuztrauc par savas, teiksim, tādas stājas noturēšanu, pārāk paļaujotos uz padomes sekretariāta ieteikumu. Sanāksme Eiropas Savienības padomē vada prezidentūra. Un sadarbībā ar Eiropas parlamentu prezidentūrai ir bieži vien jāuzstājās Strasbūrā, iepazīstinot gan ar pašas prezidentūras darbu, gan arī dažkārt pēc augstā pārstāvja lūguma, kad augstais pārstāvs principā deliģē prezidentūru, bet prezidentūrai faktiski tādos gadījumos nav liels fleksibilitātes izvēlēties arī, teiksim, tos vēstījumu, bet to arī sagatavo augstā pārstāvja birojas.
bieži nāk atbildes no Eiropas parlamenta, kur prezidenta tur iesaistīta jautājuma risināšanā. Trialogos varbūt vislielākais izaicinājums no visa iepriekš pieminētā darba ir tieši trialogi, un reti, bet ļoti komplicēti ir arī šīs te, šie gadījumi, kad Eiropas Savienības padome un parlaments nav varējuši vienoties, un kad notiek samierināšanās komitejas. Neformāli katra Eiropas prezidentūra organizē savā valstī neformālās padomes, un tās ir tik, cik padomes, tik sanāksmes, tātad 10 neformālās padomes notiek prezidentūras valstī. Ārlietu padome ir īpašs vārds, to sauc par gimnihu. Nozīme, ka padomes, kas ir neformālas, nepieņem saistošus dokumentus, bet diskutē virzienus, apmaina domas, dažkārt simulē arī kaut kāda veida rīcības krīžu pārvaldībai. Šeit dalību valstīm ir, kas vada prezidentūru, ir liels organizatorisks sloks, jo ir jānodrošina drošība, tulki, dokumenti, telpas, un katra valsts, kas notur pusgadu prezidentūru, arī to ļoti laicīgi plāno, un attiecīgi tas gulstās uz katras organizētāju valsts 6 mēnešu garumā pleciem. Valsts atpazīstamībai tiek veidot kultūras programma, un arī dažāda veida pavadošie semināri, konferences, informācijas akcijas, arī neaizmirstot, ka šeit ir arī parlamentārā dimensija, un arī atbilstoši prezidentūras valsts parlamenti, arī 27 valstu parlamentiem rīko dažāda veida tematiskās konferences, kas ir saistītas ar prezidentūras prioritātēm. Sabiedrības iesaistīšana un komunikācija gūstās uz katras prezidentūras, nu, teiksim, iekšpolitikas mērķiem, cik lielā mērā tā vēlas Eiropas Savienības prezidentūru padarīt arī par zināmā mērā tādu atbalstu Eiropas Savienības idejām veicināšanu katrā valstī. Savukārt ārējo attiecību jomā mazāk varbūt tieši ārpolitikā, bet tirsniecības jomā ir starptautiskie līgumi, kur ir iesaistīta Eiropas Savienības komisija, bet arī prezidentūra, un arī regulāra Eiropas parlamenta informēšana par ārpolitiskajām aktivitātēm. Ar to šī lekcija noslēdzās, un mans secinājums un ieteikums būtu, ka Eiropas Savienības prezidentūra ir iespēja katrai dalībvalstī reizi 14 gados īstenot vadošo lomu Eiropas Savienības padomē, parādīt savu profesionalitāti, parādīt savas valsts politiskās prioritātes, un arī darot šo darbu lielā mērā ieguldīt, veikt ieguldījumu valsts pārvaldes kompetences attīstībā. Latvijas prezidentūra, nākošā prezidentūra notiks 2028. gadā. Sākam gatavoties.